Visiem, te ir Loreta. Šodien es taisīšu video klipu, kā es nogaršoju Āzijas ēdienu. Man pašlaik šeit blakus ir karte, tā lai jums varētu parādīt, kur ir Āzija. Tā kā es atceros, Āzija laikam bija šitas te lasītis. Un iedomājieties, mums šeit ir pat arī korejiešu ēdiens. Man ēdienus nopirka mana tante Liga. Un mans brālis, īstenībā mans mammas brālis, bet viņi sauc kā savu brāli, jā. Un man viņi nopirka šo maisu, maisā ir iekšā dažādi ēdieni. Viņi paši sapirka dažādas ēdienas, un es vēl neesmu ieskatījusies maisā. Labi, tātad laikam man teļ būs jāsāk. Es centīšos būt pieklājīga un paskatīšos, kas tas ir. Tā, kas tas tāds ir? Tā, izskatās pēc kaut kā dīvaina. Tā, kā jūs redzat, šitien iekšā ir sarkanie pipari. Apšāfums kā sienīšu sarkanos piparus. Es nespēju, ka viņi nopirka man sarkanos piparus. Es sāku šaudāt. Es nogarsošu tikai pa vienam, taču es negribu savu muti ugunī. Smaržo drusku dīvaini pēc zivīm, kaut kas tāds, cepta zivs, paņemsim. Viņš izklās šāds. Virsū var redzēt sarkanus punktiņus, un jā, un tie punktiņi izklās aizdomīgi. Here we go! Bet es jūtu pašlaik, ka man deg mute mēle. Tā garša ir tā kā pēc zivju pirkstiņiem. Un tomēr tie sarkanie ir pipari sarkanie. Bet tā ir ļoti garšīgi. Es labprāt viņus ēstu, ja es būtu, ja es cienītu piparus. Bet es tik drausmīgi necienu piparus, kā mans tētis un Liga un brālis laikam. Šis ir ļoti garšīgs. Vienīgais jums vajag samierināties ar to, ka tur ir sarkanie pipari. Tas arī var būt. Bet tā ir garšīgi. Es lieku. Man tā gmutē. Man tā gmutē. Tas drausmīgi. Kas tas tāds? Kas tas tāds ir? Kaut kas. Kas tas tāds ir? Kāpēc viņa iekšā kaut kādi gabaliņi? Fresh. Tas neizklās priekš manis fresh. Tātad, šitien ir kaut kādi gabaliņi. Viņš ir coconut juice with pulp. Kas tas tāds ir pulp? Šādi te viņš izskatās. Tas dīvains, jo es nezinu, vai viņā vajadzētu būt tādiem kunkuļiem. Vai arī tas vienkārši coconuts. Puļķīti. Es ceru, ka viņš nesprākst, ka viņu var vaļā. Es viņu nevaru atvērt. Kāpēc nevaru viņu atvērt? Kāpēc? Es nevaru viņu atvērt. Viņš pārāk cīšu. Dabūju vaļā. Jē, jauns gredzens. Nezinu, vai es viņu dzertu, ja es nezinātu nosaukumu viņam. Uš mielāk. Paču es negribu pašlaik tādas divainas reakcijas labi. Pēkšu runāt un sāku šķiet. Un ko domā, viņš patiešām garšo pēc šokolādes. Šis ir ļoti garšīgs. Viņš garšo patiešām pēc šokolādes. Es nezināju, ka dzērienam var arī ielikt šokolādi. Sajaucot kaut kādēt un ar kaut kādu plūmu. Plūp. Jā, ļoti garšīgs. Un šie gabaliņi, kas ir iekšā, es tikko noskaidroju, ka tie ir coconut. Taču es tikko, kad paņēmu otro malku, es ierāvu vienu to kunkuli. Un viņš garšoja pēc tā ten coconut.
Es jums varu vienu pateikt, šis arī ir ļoti garšīgs. Viņš garšo pēc šokolādes un arī smaržo pēc šokolādes. Bet no ārpuses viņš izklās neglīts drusku. Bet trauciņš ir ļoti skaists. Un dīvains. Thailand. Šis produkts ir no Thailandes. Tā, ko es tikko satalstīju? Es atlastīju kaut kādu kastīti. Bet arī ir. Tātad es kā nofrotu, šī tā ir. Esmu redzējis, jā, tā ir japāņu prece. Es tāpēc arī domāju, es skatos tos japāņu un koreiešu idols šau. Tur viņi arī garšoja šitādus ēdienus un viņi teica, ka viņiem ļoti garšoja. Šitas ir japāņu kārums, kā es arī saucu, tojo. Esmu redzējis viņu daudz ēdumu, viņi saka, ka šitie ir viņa sweets. Tātad izmēnāšu šo preci. Un arī pagaršošu vienīgais kāršu to āre, kur ir open. Atvērts, es tevi prasīju to. Tad viņš izklās šādi, te bija rakstīts open, tev bija jāatver šitā. Tad es kā noprotu, viņi ir šitā jāizdē, tā kā jāuzceļ uz augšu. Iepakojumā, kurā viņi ir šādā ten. Parši. Un tad viņus ir jāatver. Es esmu arī redzējis šitādus Latvijā, man tā liekas. Izklās pēc brīnums vecē. Smaržo pēc zemenēm. Ļoti smaržīgi ir. Ļoti garšīgs. Man jā, nevar sajust šito stiku, kociņu, garšu, salma garšu, bet var sajust šito, kas ir apkārt. Un šī garšo pēc īstām zemenēm, ļoti garšīgs. Un es arī jums iesaku šī tādu izmēģināt, ja jums ir tāds veikals tākās, jo jums teicu vislāk. Un jā, ļoti garšīgs. Simt nieks. Kaut kas iekšā ģimenes. Es šito skatījos. Salēts tā, ka Jungkooks, tas no manas mīļākās grupas, BTS, un šeit ir šito zāli. Sākumā domāju, kas tā tāda ir pa zāli. Un kā viņu sauc? Big Sheet? Big Sheet? Es nezinu, ka dēdienam jāliek mācību, kā viņu ēst. Paņemi, atver vaļā, ielēc mutē, un tad tik rinost. Tad viņam ir zip. Viņa atver šādi. Smaržo pēc piparmētras, bet izklās dīvains. Izklās dīvains, patiešām dīvains. Kas tāds ir, nez? Aiziet. Garšā pēc zivs eļas. Patiešām, kā kāds var šito ēst? Viņš garšā pēc zivs. Pēc zivs. Pēc zivs. Eļas. Man liekas, man tūtās paliks nelabi. Šo būs jādot tētim, lai viņš to apēda. Labi. Bet tā kā es jums saku, es jums dotu 50%. Taču viņš garšo pēc zivs eļas. To, kuru parasti ieliek tādās mazās kapusliņās, to arī viņu nopirkt gan tulbiņā dzert viņu, vai nu arī, tas te kazās. Bet garšo dīvaini. Un kas tas tāds ir? Tātad iepakojums izskatījās šāds. Ui, sajauts šitāds. Un pats izskatāšās. Pats ēdienis ir ļoti mīksts. Un liekas, ka viņam virsū ir milti. Bet. Bet, būs jāizmēģina. Viņš izskatās šāds. Iu, kas tajā iekšā ir? Atvainojos, es nevaru rekašādīt savu reakciju.
Spēcīgs karšo pēc zils. Es apšķirūdot. Man negaršo zils. Man tikai garšo tā zils, tas, kas ir lasis, vai kā viņš sauc. Šis garšo atkal pēc zils eļas un pēc smiltīm. Šāds ten izskatās. Tā kā es jums atkārtoju, man šis negaršo. Es tādu nekad nerestu. Nekad mūžā visdrīzāk. Labi, kad es mazu kodēnu ieņēmu to čauņu šajā paciņā, izskatījās tik garšīgs, ka pilnīgi varētu mēli norīt. Bet, tad, kad tu iekodies, tur bija simtiem pārsteigumu augšos. Tur bija tik daudz zils garša. Arī patiek šā zils garša. Es tētiem neteikšu, kas tur ir, un es speciāli noslēpšu to ten paciņu. Es pateikšu tētiem. Nogaršo šo kaut kāda burka. Kaut kāda burka. Izskatās pēc zirņiem. Kas tas tās ir? Un viņi smaržo pēc spaisi ēdiena. Tā kā pēc spaisi riekstiem. Riekst ar spaisi, bet vienīgi zaļā krāsā. Bet šitie ir green peas, tāpēc būs jānogaršo. Ar čopstikiem taču jau nedēļus ieliks, un pēc tam to smaržu vislāk just gan naktī, gan katru dienu. Tas būtu vienkārši murgs, ja tas būtu spaisi. Tad šodien es nogaršošu. Labi. Vienalga likšu, es saņemšos, es to varu, es neraudāšu. Tas bija spaisi. Es neizdarīju to, ko es gribēju. Es sāku raudāt. Tas bija ļoti spaisi. Ak, šausmas, kā man nepatīk spaisi. Tā kā saku manam tētiem, šis būtu iemīļotākais ēdiens, viņš gošu pēc spaisī. Tu ir rakstīts tasty to enjoy and share with friends. Es viņu neizbaudīju, viņš bija tik grausmīgs, viņš garšoja pēc spaisī. Likās, ka tur vienkārši viss ir piepildīts ar pipariem. Pēc sakaniem pipariem. Ak, šausmas! Ārā no manas ēdienkartes. Ārā šito, ārā no manas ēdienkartes. Labi. Tātad satklā savāc kaut kādu burku. Es ceru, ka man nebūs tādu pati burku. Bet, kaut kāda dīvaina burka. Izskatās ļoti garšīgi. Es sajūtu. Smaržo drusku pēc zivs, bet arī pēc maizes. Un viņš ir kārtīgi sacepts. Patīkami. Šeit tas melnais ir zils. Bet nezinu, kas tā pa zili ir. Bet apkārt ir maize. Ļoti kārtīgi nokrapšķēta. Ļoti garšīga uz skoda. Es varētu viņu katru otro dienu ēst. Un drusku varat sajust piparus. Bet ne sarkanos piparus, bet melnos piparus. Melnie pipari ir labdevīgi. Nu, es tā vismaz domāju. Ļoti garšīgs. Iesaku jums nogaršot šo arī. Ir šis. Tātad izklās drusku garšīgs. Lācīši viss arī. Meitene, puika, bet viņam ir visam atšķiros sejas. Viena bēdīga, viena dusmīga, viena priecīga, viena raud, viens dusmojas, viens priecājas, viens smējas, viens ir aizdomīgs. Ļoti aizdomīgs, ka man pat tas skatījums braucē. Labi. Šīs točnes smaržo, es vēl teikt smirdi, bet pēc pipermātras. Viņi izklās šādi ten. Es zinu, ka Latvijā tāds pārdod, tikai iekšā ir pildījums ar šokolādi. Patiešām, viņai iekšā ir piparmātra. Apsveic Japāna, jūs mani pārsteidzāt. Man jau tikai šo šis ēdienu. Es šo ēdienu labprāt katru dienu ēstu. Kas tas tāds ir?
Taro chips, taro chips. Šis tiks izklās šāds. Izklās pēc frikartveļa, bet vienīgais dīvainākā krāsā. Un ne pēc kā nesmaržo. Un vēl ciet! Ļoti garšīgs. Viņš garšo pēc īstiem frikartveļiem, bet tikai pārāk nograuzētēm. No iepakojuma es pārvilstoju šo zīmēm, cik tos drausmīgs. Bet garša ir vienkārši ņem, ka pat pilnīgi mēli varētu nolīt. Oh, kāds ir garšīgs, gribu vēl vienu. Paldies, Līga un brāli, par šo ēdienu. Oh, kas tas tāds ir? Un nekad neesam tādu redzējuši mūžā. Nekad savā mūžā. Izklās pēc piena. Izklās ļoti garšīgs. Viņš smaržo pēc riekstiem un salspuķi sēkuņām kopā. Bet garša gan kā kafijai. Es nesaku to, ka es esmu dzērus kafiju, bet esmu pagaršojuši mammas kafiju. Tāpēc tad, ka viņa vienreiz sataisīja, viņa aizgāja kaut kur malā, paņem teiku rodīti. Pagaršoju. Ņem, fūdē garšīgs. Labi, bet šis garšo pēc kafijas. Jā, un garšo viņš. Manā ēdienkartē ietilpst. Pa paciņu. Ļoti cietu. Kas tas tāds? Kas tas tāds ir? Tas izklās pēc dzīvnieša ēdienā. Un drausmīgi iepakojumus. Man nepatīk šī seja. Aizklās ļoti dusmīga. Dusmīga seja. Smaržo atkal pēc spaisi ēdiena, ļoti spaisi ēdiena. Līgā, tā ir tava mājā, man sāpēs kakls, nevis sāpēs kakls, bet jā, man mēla sadegs, tas ir tas spaisi ēdiena. Tātad viņš izklās šādi. As, pat viena mazākā mērķa ir tik asa. Kāpēc viņai jābūt tik asai? Labi, bet vienalga. Neražu. Visu kopā nevar just to aso garšu. Bet tad, kad beidz garšot, ir ļoti asēdiens. Spaisī! Kāpēc visu apēd? Kāpēc nav vienkārši pusīt atstāt tētim? Taču tētim ļoti garšo spaisī. Bet tad, kad viņu visu ēd kopā un beidz viņu gramot, tad uzreiz liekas, ka tava mute vienkārši aizdegusies. Labi, bet es paņem. Šī popping candy. Man ļoti garšo popping candy. 28 paciņas šādas. Here we go. Jā, viņš ir ļoti garšīgs. Es jums iesaku šādu nogaršot. Bet es ņemu popping candy neko neatšķiros. Viss ir popping. Viņš ir pop. Labi. Tātad šis ietilps manā konču kartē. Yes! Tik. Kas tas tāds izstās pēc maziem kurkuļiem? Vākšās mums kā mani pārbēdēja. Es varu, ka tie nav īsti kurkuļi. Aču izklās dīvens. Izklās dīvens. Tas gan izklās šis, bet tikai ar savādāk kaugli. Smaržo pēc negaršīga kaut kā. Gross. Taču tā man rādīsies marketēši tiem drosmīgajiem zivjēdieniem. Vienalga. Jāgaršo ir. I neietilpst manā ēdienkartē. Pēc cik es esmu visus apsūjusi un nogašošu visus šos ēdienus. Tāpēc lieciet man laikus
Gaidiet jaunos manā kanālā, skatieties manus vecos video klipus, nolaikojiet viņus un, ja jums arī kanāls, tad jums, es jums novēlu visu labāko ar visu savu sirdi.